Re, viss ēters ir te! Pie Ogres rajona slimnīcas atklāts Latvijas Mākslas akadēmijas studenta veidots vides objekts Ukrainas vainags, kas ataino cilvēku ciešanas pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Kā atklāšanas pasākumā atzina Ukrainas vēstnieks Latvijā, objekts apliecina novada un visas Latvijas dziļu cieņu un atbalstu Ukrainai. Tas atgādinās. Ka Ukraiņa cīnās par mums, un mēs kopā ar viņiem, un mēs šo karu. Trešdien Ogres rajona slimnīcas skulptūra dārza atklātā vides objekta Ukraiņas vainags centrā ir viens no Ukraiņas senākajiem simboliem. Kopā bija 7 skulptūras, kas pauž dažādos emocionālos stāvokļus kara laikā. Tas centrālais vainags, nu, kam reizē dažādas nozīmes, nu, gan tas traģiskais bēru vainags, bet nu, reizē arī Ukraiņu kultūrā, tāpēc kā ļoti daudzās kultūrās vainags simbolizē, nu, to šķistību, auglību, nu, jaunatnību, tādu tīrību. Un tad reizē, nu, gan šis piemineklis ir, nu, kas ir atspoguļotās visas kara šausmas un ciešanas, bet reizē, nu, tomēr tur ir tā kaut kāda cerība, kas būs pēc tā visa. Skulptūras veidojuši 4 Latvijas Mākslas akadēmijas studenti, tēlnieka Valda Barkāna vadībā. Jau vairāku gadu garumā akadēmijai sadarbojoties ar Ogres pašvaldību, studenti gan pilsētvidē, gan slimnīcas parkam veidot dažādus vides objektus. Un šī gada sākumā, izdzīvojot sāpes un līdzpārdzīvojumu ar Ukraiņu tautu, radās ideja par Ukraiņas vainagu. Šeit ir konkrēti paņemti no Ukrainas dokumentālajiem foto, kas uz to laiku bija internetā. Viņi atlasīja pašus tādus spēcīgākos, iespaidīgākos attēlus, kas viņus visvairāk iespaidoja. Mēģināju parādīt tās ciešanas un tajā pašā laikā spēku, kad šīs figūras joprojām turās un stāv, lai arī kam nebūtu iet cauri. Un gribēju tā, lai kad mēs to izdarām, ka cilvēki paskatīsies un vispār padomās par to, par karu, vispār par to situāciju, kas notiek, un varbūt kaut ko izdarīs vai kaut ko palīdzēs citiem. Kad tu paskaties un padomā, kas notika ar cilvēkiem Bučā, Izjumā un citur, cik tas ir bīstami būt šādā situācijā? Iespējams, šīs skulptūras parāda piemērus cilvēkiem. Ogres rajona slimnīcā šobrīd strādā 18 ārstu un māsas no Ukrainas. Viņu vidū arī ķirurgs Vladimirs, kas Ogrē ar ģimeni vasarā ieradās no Severa Doņeckas. Viņš RTV stāsta, skulptūras no vienas puses ataino Latvijas cilvēku cieņu pret Ukraiņiem, no otras sāpes, ko ikdienas izjūt to starp viņš, esot neziņā par radiem, kuri palikuši Ukrainā. Diemžēl ar viņiem sakaru šobrīd nav un ir grūti par to runāt. Cenšamies ar saviem tuviniekiem sazināties, bet jau 2 mēnešus sakaru nav. Mēs esam raduši vairāk daudziem no viņiem, kuriem ir bērni nodrošināti arī dzīvojamo platību, gan pansionāta mūsu dienesta kopmītnē, gan šajā ārsta mājā. Kā atklāšanas pasākumu atzina Ukrainas vēstnieks Latvijā, šis ir pirmais šāda veida objekts Latvijā, kas veltīts Ukrainai, un Ogres no iedzīvotāji apliecina dzieļu cieņu varonīgai un drosmīgai Ukraiņu tautai. Dace Siliņa, Kristaps Zdravnieks, Vidzemes televīzija.